Tā kā valsts kancelēja apstrīdējusi valsts kontroles revīzijas starpziņojumu par bijušā premjerministra Krišāņa Kariņa speciālajiem aviorejsiem, tā publiskošana no marta vidus ir atlikta, kamēr kontroles padoma izskatīs sūdzību un attiecīgi pieņems lēmumu. Taču šī, protams, nav vienīgā revīzija, kas pašlaik ir valsts kontroles darba kārtībā, un šodien, piemēram, gaidāms ziņojums par secināto par intelektisko transporta sistēmu ieviešanu. Kāpēc par šo jomu ir veikta pārbaude un ko tā īsti iezīmē? Vaicāsim valsts kontrolierim Edgaram Korčaginam. Labrīt. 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 Iespējams, ka ar šo jomu diendienā mēs saskaramies biežāk, nekā varētu šķist, varbūt pēc šī termina intelektiskās transporta sistēmas, bet paskaidrojiet lūdzu, kas tās ir par sistēmām, kur tad mūsu valstī tās ir sataustāmas un jau tiek pielietotas. Jā, nu tās ir plašāk pazīstamas vienkārši kā gudrās sistēmas satiksmē un transportā, ar kurām tiešām mēs taisnīgi mēs ikdienā daudz sastopamies. Piemēram, viedās ceļazīmes, kas reaģējot uz laika apstākļiem vai nu automātiski piedāvā samazināt braukšanas ātrumu vai brīdina ceļotājs par to, ka ceļš ir slidens vienā vai otrā vietā, vai arī dažāda veida mobilās aplikācijas, kas mums ikdienā palīdz labāk pārvietoties pa ielām vai Waze, mums jau pazīstamais vai jebkura cita, kas no vienas puses atvieglo mūsu dzīvi, bet no otras puses palīdz arī risināt sabiedrībai svarīgus jautājumus, kā ceļu drošība, nelaimes gadījumu skaitu samazināt uz ceļiem un, protams, dod iespēju arī politikas veidotājiem iegūt daudz vairāk noderīgu datu. Tādu vai citādu mums vajadzīgu risinājumu ieviešanai. Kas bija tas iemesls, kāpēc valsts kontrola nolēma revīzijā pievērsties šim, vai tas bija kaut kāds nejaušības princips vienkārši rindas kārtībā, vai tur bija kaut kādi signāli, ka ir nepieciešams papētīt? Nu, teiksim tā, šī ir tā lieta, kur mums Latvijā ir izveidot tikai paši priekšnoteikumi tam, lai mēs pilnā mērā izmantotu to lielo potenciālu, ko mēs varētu ar šīm sistēmām gūt. Lai mēs to izdarītu, ir jāizveido vispirms datu uzkrāšanas portāls, un tas šobrīd ir izdarīts. Jāsaka, pašā pēdējā brīdī izvairoties no iespējamām pārkāpumu procedūrām no Eiropas komisijas puses. Ar šī gada 1. Janvāra tāds kopējais datu portāls ir izveidots, taču nelaime ir tā, ka pagaidām tajā tiek uzkrāti ļoti maz dažādu veidu transporta un satiksmes datu, un tikai pagaidām tie dati, kas ir no Latvijas valsts ceļiem, piemēram, par īslaicīgi apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem vai par ceļu remontiem, vai par kaut ko citu. Savukārt daudzu citu institūciju, valsts kapitāla sabiedrību pašvaldību, arī privāto komersantu rīcībā ir daudz citi dati, vai nu par sabiedriskā transporta kustību maršrutiem, par pieturvietām un par vēl daudzām citām lietām, kuras vienkopus apkopojot. Mēs varētu iegūt daudz labāku bildi par to, kas mums satiksmē notiek, rast risinājumus dažādiem publiskiem pakalpojumiem un galvenais, kas arī dot lielu stimulu privātajiem komersantiem attīstīt jaunas dažāda veida aplikācijas, jaunas dažāda veida pakalpojumus ne tikai Latvijā, bet varbūt arī pat visas Eiropas mērogā, jo šāda veida kopējie datu portāli satiksmes un transporta jomā tiek veidot visās Eiropas Savienības valstīs. Nozare tiešām ļoti būtiska. Transports un sevišķi, mēs zinām, arī skolu izglītības reformas kontekstā, piemēram, arī daudz tiek runāts par transportu. Precīzi, tieši tā, jo ja mūsu rīcībā būtu daudz kvalitatīvu un vienkopus pieejami dati, tas mums ļautu arī citās jomās, ne tikai transporta un satiksmes jomā, daudz labāk saprast, kādus risinājumus izvēlēt, kaut vai veidojot skolu tīklu, kaut vai veidojot veselības aprūpes institūciju tīklu un daudzās citās jomās. Bet tad kā jūs teiktu, ko jūs esat atklājuši, ka tie instrumenti ir, mēs tikai līdz galam vēl viņus neizmantojam, neprotam izmantot, par maz ir bijis laika, jo tas tomēr relatīvi jauns vēl viss ir? Par maz ir bijis uzmanības, laikam tas būtu tas pareizākais. Mēs esam šobrīd pēc minimālās programmas, ja tā var teikt, izpildījuši to, ko, nu, Es likšu pēdiņās prasa no mums Eiropa, mēs esam izveidojuši vienoto datu portālu, tagad galvenais izaicinājums ir piepildīt šo datu portālu ar visa veida informāciju, ar visa veida datiem. Un tas ir tas, ko mēs arī iesakām satiksmes ministrijai, kā politikas turētāji, nopietni pievērsties šim jautājumam, nopietni veidot sadarbības ar daudzām un kapitāla sabiedrībām, vai tā būtu autotransporta direkcija, vai ceļu satiksmes drošības direkcija, iekšlietu ministrija un citas, veidot sadarbību ar pašvaldībām, lai maksimāli ātri un maksimāli lielā apjomā šos transporta un satiksmes datus vienojiet uzkrātu un veidot šo te potenciālu izmantošanas iespējas. Es saprotu, ka buksē augšas, ja? Nevis apakšas. Ja tā var vienkāršot sacīt. Respektīvi, tiem, kam vajadzētu iniciēt šo institūciju, vietvēru attiecīgu sadarbību, tad centralizētajā var pārvaldē problēma. Tieši tā, precīzi, jo ir skaidrs, ka tie dati jau tiek uzkrāti. Vienkārši tieši šobrīd tiek uzkrāti daudzās dažādās institūcijās atsevišķi un iztrūks tieši šī te savietošanas elementa. Un tu jūs pareizi sakat, tas jau ir tas augšu atbildības jautājums, šos te dažādos spēlētājus un dažādos informācijas avotus salikt kopā. Bet varbūt citur neiet labāk. Nu tā, gribēs to bildi paplašināt, jo tomēr, ja joma ir relatīvi jauna, varbūt, ka mēs sev
Nu, nav jau tāda pārāk barga, tā kritika arī vairāk ieteikuma līmenī, es saprotu pašlaik, bet pelnus sev nepamatot, ka esam uz galvas. Citur Eiropā varbūt līdzīgi. Jā, nu, joma attīstās daudz kur, un nav tā, ka, teiksim, šoreiz mēs varētu teikt, ka Lietuva, Igauna ir kaut kur mums tur gaismas gadus priekšā, pilnīgi noteikti ne, bet ir valsts, kas ir spērušas soļus tālāk, un, piemēram, ir valstis, kas jau ir arī ar privātajiem komersantiem vienojušās, un arī viņu datus jau uzkrāja vienu vietu, un tādējādi, protams, viņu valstu uzņēmējiem un viņu valstu, valsts un pašvaldību iestādēm ir daudz lielākas attīstības iespējas. Noslēgumā vēl atgriežoties arī pie mūsu ievadā minētā temata, vai varat atklāt, kad apmēram tiks publiskots ekspremjera Krišāņa Kariņa lidojumu ar speciālajiem avioreisiem pārbaudes? Saprotu, ka tagad tāda pauzīte ir, tiek ieturēta, kamēr jāpabeidz viss pārbaudes. Nu, pauzīte varbūt ir no malas, mums ir ļoti intensīvs darbs, jo mēs tiešām ļoti rūpīgi izvērtējam valsts kancelēs iesniegto apstrīdēšanas iesniegumu. Nākamajā trešdienā, 27. Datumā, mums ir paredzēts izskatīt šo sūdzību. Īs pēc tam tad arī valsts kontrolas padome pieņems lēmumu attiecībā par šo sūdzību, un tiklīdz lēmums tiks pieņemts, tā mēs publiskosim šo revīzijas ziņojumu. Līdz ar to, nu, realistiski aprīļa sākumā šis te ziņojums tiks publiskots. Tas nozīmē, ka vesels mēnesis nebūtu pat tā a priori jāgaida no marta vidus. Nu, mēs cenšamies pēc iespējas ātrāk to izdarīt. Bet attiecībā uz to, kas ir šajā pārsūdzībā, kāda argumentējošā vai motivējošā daļa, no valsts kancelēs puses to jūs pašlaik nedrīkstat minēt? To es vēl nedrīkstu teikt, bet tas ir visi tie jautājumi, kas ir skarti ziņojumā, līdz ar to daudzos dažādos aspektos. Arī valsts kancelē ir sniegusi vēl papildu informāciju, citu viedokli, varbūt skatu, kuru arī mums jāsaka ir svētīgi šobrīd izvērtēt, lai saprastu tiešām un to bildi atspoguļot pietiekam precīzi. Vēl maz niansīti par to mūsu pamatiem, par ko runājam, par intelektiskajām sistēmām. Kurš tad ir atbildīgo noteikts? Jo parasti vienmēr katra revīzija beidzas ar ieteikumu daļu, tad kam šodreiz esat uzlikuši? Tā ir tā satiksmes ministrijā vai tur vēl kaut kādi blakus? Tā ir satiksmes ministrija, un tas, ko mēs redzam, ka lielā mērā satiksmes ministrija līdz šim ir paļāvusies uz to, ka Latvijas valsts ceļi kā kapitāla sabiedrība izdarīs to lielāko darbu, bet mēs redzam, ka tiešām šeit ir vairāk tā atbildība jāpārņem pašai satiksmes ministrijai, jo ir runa vairāk tiešām par sadarbību ar pašvaldībām, ar citām institūcijām, kur Latvijas valsts ceļiem, protams, nav tādas kompetences. Paldies, ka iezīmēju šo tēmu. Varbūt pavarot plašāk skatu uz to, kas mums ir. Ja, šajās datu bāzēs jau kaut kur iekrāts periferijā, bet nav vēl centralizēti apkopots, un ko varētu noteikti izmantot mobilitātes un pāraudzības uzlabošanai. Paldies par sarunu. Paldies, veiksmīgi dienu.